Valsts prezidenta ieskatā ar dziļu viltojumu tehnoloģijām šobrīd izdarīt noziedzīgu nodarījumu ar lielu kaitējumu ir iespējams gan vieglāk un ātrāk, gan netraucētāk. Tādēļ Latvijai ir jābūt gatavai dot pienācīgu pretsparu šādiem noziedzīgiem nodarījumiem. Viena lieta ir vēlēšana procesa, otra lieta, ka varbūt arī ļoti liela vēlme ietekmēt arī šo te ļoti atbildīgo valsts amatpersonu izvēles kārtību. Dziļu viltojumu gadījumā tiek pārveidots cilvēkā tēls vai balss. Prezidents uzsver, sabiedrībā ir tiesības paļauties, ka valsts augstākās amatpersonas, valsts prezidents, drošības iestāžu vadītāji, valdības locekļi un citi amatu iegūst caurspītīgā, godīgā un tiesiskā procesā. Tādēļ viņš rosina papildināt kriminālu likumu ar jaunu pantu, kurā tiktu paredzēta atbildība par apzinātu nepatiesas informācijas izgatavošanu vai izplatīšanu par valsts amatpersonas amata kandidātu, kuru apstiprina Saeima, izmantojot dziļu viltojumu tehnoloģiju. Runa nav par to, ka mums vajag papildu aizsardzību cilvēka godam cieņai. Mums ir neslavas celšanas pants, var saukt pie atbildības. Svarīgi saprast, ka šādas darbības, es tieši domāju to dziļu viltojumu tehnoloģiju, apdraud demokrātiju, jo būtība tie, kas izmanto, viņi mēģina ietekmēt procesu, panākt, lai kā cilvēks nebūtu apstiprināts amata, nebūtu ievēlēts. Konstitucionālo tiesību eksperts Edgars Pastars uzsver, ka viņa prāt grozījumus vajadzētu papildināt ar normu, ka atbildību tiktu paredzēta arī par to amatpersonu nomelnošanu, kuras ieceļ ministru kabinets. Viņš uzsver, ka grozījumi nekādā gadījumā neietekmēs vārda brīvību. Vārda brīvība, tā vienkāršot sakot, neaizsargā apzināti nepatiesas informācijas izplatīšanu, turklāt veidā, kas ir mērtiecīgi veidots, lai aizskartu kādu citu personu. Tad vienas personas tiesības un brīvības beidzas tur, kur sākas citas personas tiesības un brīvības. Bet tas noteikti nekāda veidā neierobežo politisko debati vai karikatūras par jaunu amatpersonu. Prezidents rosina, ka sots par šādām darbībām varētu būt brīvības atņemšana uz laiku līdz 5 gadiem vai īslaicīga brīvības atņemšana, probācijas uzraudzība vai sabiedriskais darbs. Pērnuden, īs pirms Eviks Siliņas valdības apstiprināšanas, parādījās neglēmojoša informācija par Siliņu, ko veikli pārķēra Krievijas kanāli. Informācija izrādījās nepatiesa. Adar Līdzīt, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.